53. psalms par cilvēku samaitātību un pestīšanu. Dziedātāja vadonim Dāvida mācības dziesma uz stabulēm. Bezprātīgie saka savā sirdī, Dieva nav. Samaitāta un neiedzīga ir viņu dzīve. Nav starp viņiem neviena, kas labu dara. Dievs skatās no debesīm uz cilvēku bērniem, vēro, vai ir kāds gudrs, kas meklē Dievu. Bet visi ir no viņa atkāpušies, visi ir izvirtuši un nekrietni. Nava, kas labu dara, nav it neviena. Vai tad to nesaprot ļauna darītāji, kas sēd manu tautu? Viņi ēd gan Dieva maizi, bet Dievu viņi nepiesauc. Viņus pārņēma bailes, kur nebija nekāda pamata bailēm, jo Dievs izkaisīja tavu aplencēju kaulus. Viņi tapa apkaunoti, jo Dievs viņus bija atmētis. Ak kaut jel nāktu no Cijānas Izrēlam glābiņš, kad tas kungs grozīs savas tautas likteni, tad līksmosies Jēkabs, priecāsies Izrēls.